Šodien īsi pēc pulksten vieniem dienā no vairāk nekā 20 valstīm vienlaikus uzbrukts Nacionālā veselības dienas sistēmām, to skait e-veselībai. Sistēmai bijuši vairāki 10 000 pieprasījumu sekundē, kas normālos apstākļos nav iespējams. Pašlaik sistēma darbs atjaunots, veselības ministrijas amatpersonas cer, ka lietotāju dati nav noplūduši, notiek izmeklēšana. Momentā atslēdzam pieeju no ārpuses. Pēc šī incidenta ir iedarbinātas visas attiecīgās struktūras un dienesti, kas valstī par šīm lietām ir atbildīgi, un notiek izmeklēšana. Pirmkārt, skaidrs ir tas, ka tas bija plānots uzbrukums –